kungi, sveicam jūs Rīgā Eiropas Savienības padomes prezidējošās valsts galvas pilsētā. Vietējais laiks 1:15 pēcpusdienā, gaisa temperatūra ir plus 2 grādi pēc Celsija. Lūdzam jūs palikt savās vietās, līdz lidmašīna būs pilnībā apstājusies un gaisa zīme piesprādzēties ar drošības jostām tiks izslēgta. Izkāpjot, lūdzam pārbaudīt savu bagāžu, lai neko neaizmirstu lidmašīnas salonā. Esiet uzmanīgi atverot plauktus virs jums. Atgādinām, ka smēķēt ir atļauts tikai īpaši norādītās vietās. Kapteiņa un visas apkalpes vārdā pateicamies par lidojumu ar Air Baltica. Paldies, ka izvēlējāties mūsu aviokompāniju. Ceram jūs drīz atkal redzēt mūsu lidojumos. Uz redzēšanos! Ladies and gentlemen, welcome to Riga, the capital of country, currently holding Presidential Council of the European Union. Local time is 1:15 in the afternoon. The outside temperature is +2 degrees Celsius. Please remain seated with your seatbelt fastened until the bus and seatbelt signs have been switched off. Remember to take all your personal belongings and please take care when opening the overhead lockers. Remember that smoking is not permitted until your designated smoking area. On behalf of Captain and rest of team, thank you for choosing to fly with Air Baltic. It has been our pleasure having you on board and we hope to welcome you on our flights again. Thank you and have a nice day. Kā kopīgi mums paldies.